Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 3. Nodaļā. Cēzara Tibērija 15. Valdīšanas gadā, kad Poncijs Pilāts bija vietvaldis Jūdejā un Hērods tetrarhs Galilejā un Filips viņa brālis tetrarhs Itūrejas un Trahonitīdas zemēs un Lisānijas tetrarhs Abilēnē, augsto priesteru Hannas un Kajafas laikā Dieva vārds nāca tuksnesī pār Jāni, Zaharijas dēlu. Viņš gāja pa visu Jardānas apvidu, sludinādams grēku nožēlas kristību, piedošanai, kā rakstīts pravieša Jesejas grāmatā, saucēja balss tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa tekas. Katra ieleja, lai to piepildīta, un katras pakalns un paugurs, lai tiek nolīdzināts. Līkumi, lai top taisni, un grambas par līdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dieva pestīšanu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Visticamāk, pirmajā brīdī, pirmajā acu uzmetienā to ir diezgan grūti ieraudzīt. Taču nu pat dzirdētais Lūkas evaņģēlija fragments, kurā ir aprakstīts Jāņa Kristītāja darbošanās sākums, patiesībā nav stāsts tikai par Jāni, bet patiesībā tas ir stāsts par ikvienu cilvēku, kurš atrodas garīgo pārmaiņu ceļā. Tas nozīmē, ka šajā aprakstā ir iezīmēta tāda kā ceļa karte ikvienam no mums, kas sevī šādas pārmaiņas esam sākuši apzināties un esam apņēmības pilni turpināt savu garīgo izaugsmi. Un ja karte ir pietiekami precīza, mēs zinām tā arī palīdz sasniegt galamērķi. Tādēļ šodien mēs pamēģināsim nedaudz iedziļināties, ko šeit uzzīmētā ceļa karte mums rāda un kāda varētu būt tās attēlotā realitāte. Jeb citiem vārdiem sakot, mēģināsim saprast, vai šai kartei var uzticēties, vai tās schematiskajā attēlojumā mēs varam ieraudzīt, atpazīt savu dzīvi, savu ikdienu, savu apvidu, tā sakot. Vispirms pievērsīsim uzmanību notikumu chronoloģijai. Ir jāzina, ka antīkajā pasaulē dažādu līmeņu valdnieku piesaukšana bija vienkārši veids, kā noteiktiem notikumiem piešķirt datējumu un lokalizāciju. Tā piemēram pārmaiņas, kuras apraksta Lūkas evaņģēlijas Jāņa Kristītāja dzīvē sākas konkrētā vēsturiskā brīdī un konkrētā vēsturiskā vietā. Un tāpēc lasītājiem arī tiek iezīmēts lielais, vidējais un vietējais politiskais un reliģiskais konteksts. Tātad būtu svarīgi pamanīt, ka cilvēka garīgā dzīve nenotiek atrauti no realitātes. Arī šodien, arī šobrīd, tur aiz loga, tā sakot, ir 2019. Gada 22. Decembris. Tādā vai citādā veidā mēs katrs esam iesaistīti un konfrontējamies ar šī brīža
politisko, ekonomisko, sociālo, kultūras un reliģisko situāciju un apstākļiem šeit, mūsu zemē, mūsu valstī. Ne visas ietekmes, protams, mēs apzināmies, un ne jau viss notiekošais vienādā mērā atstāj uz mums iespaidu. Taču svarīgākais ir pamanīt pašu faktu. Mūsu garīgais ceļš nenotiek izolācijā no reālās dzīves. Un tajā pašā laikā ir jāuzsver, ka ikdienas norises nebūt nav pēdējā instance, kas nosaka mūsu dzīvēs notiekošās izmaiņas. Dievs un viņa darbība šajā pasaulē pārsniedz katra konkrētā mirkļa ietekmi. Lai kas būtu, piemēram, evaņģēlijā uzskaitītie imperatori, valdnieki, vietvalži, lai kādi būtu viņu rīkojumi, pavēles un mērķi, Dievam ir savs cilvēces attīstības plāns, un gan toreiz Jānim Kristītājam, gan mums katram šodien tajā ir savs laiks un sava vieta. Lai kādi spēki gribētu valdīt un noteikt mūsu dzīves, Dieva darbība pie mums ir pārāka un tālējošāka. Jā, varētu sacīt, pārlaicīga. Jaunā derība, kā daļa no klātesošiem droši vien zina, par laiku runā divējādi. No vienas puses pastāv mūsu dzīvi caurstrāvojošais chronoloģiskais laiks, chronos, kas rada mūsu dzīvēs secīguma un nepārtrauktas plūsmas izjūtu. Dzīve parastā, laiks parastais, par kuru mēs dažkārt sūdzamies, cik ātri tas paiet, vai dažkārt cik lēni tas velkās. Taču agri vai vēlu, ikviena cilvēka dzīvē parādās arī kairos, īpašais laiks, kā mēdzam sacīt, īstais brīdis, kurā piedzīvotais pārsniedz chronoloģiskā laika ietvaru. Tie ir tādi notikumi, tādas pieredzes mūsu dzīvē, kuras mēs atcerēsimies vēlāk uz visu atlikušo mūžu, ko vēlāk vērtēsim kā izšķirošus mirkļus, kā nozīmīgas krustceles, kā tādu fundamentālu pārmaiņu sākumu pie sevis. Un tādu notikumu patiesībā nav mazums mūsu dzīvē. Pirmā iemīlēšanās, bērna piedzimšana, tuva cilvēka aiziešana, tie ir tikai pāris tādi vispār cilvēciskās pieredzes piemēri, kuri atbilstu šī īpašā laika statusam. Un tas viss notiek visparastākās ikdienas vidū. Un turklāt visbiežāk pārsteidz mūs pilnīgi nesagatavotus. Taču ir vēl kāds indikators, kam ir vērts pievērst uzmanību. Mēs lasām Dieva vārds, pār Jāna Kristītāja nāca tuksnesī. Jā, no vienas puses mēs esam viscauri iegremdēti chronoloģiskajā laikā un ikdienas norisēs, un dzīve ir jādzīvo, par to šaubu nav. Taču kaut kas nozīmīgs pie mums daudz vieglāk varēs notikt tad, ja mēs būsim spējuši kaut uz mirkli, kaut nedaudz norobežoties no apkārtējās kņadas, trokšņiem, informācijas un kairinājumu gūzmas, kas citādi nepārtraukti gāžas un veļas pār mūsu galvām. Nosacīts klusums un vienatne, izsenis jebkurā garīgā tradīcijā ir viens no cilvēka garīgo izaugsmi veicinošiem apstākļiem, jeb garīgiem instrumentiem. Jādzīst gan, ka tā būs diezgan augsta pilotāža, ja mēs spēsim tajā klusumā un mierā un vienatnē ieiet tā brīvprātīgi, apzināti un mērtiecīgi.
tā būs augsta pilotāža. Ticiet man, normālos apstākļos lielākā daļa cilvēku labprātāk no šāda stāvokļa izvairās. Jo tas liek konfrontēties ar iekšējo nemieru, nedrošību, neziņu, neatbildētiem jautājumiem, neatrisinātām problēmām. Un tādas izjūtas nebūt nav patīkamas. Visbiežāk tie ir kādi nenovēršami ārēji apstākļi, kuri mūs teju vai piespiež norobežoties no ikdienas steigas un kņadas. Vai tā būtu kāda slimība, kāda nelaime, kāds emocionāls pārdzīvojums, pēc kura vairs nespējam lāgā savākties, mēs burtiski tiekam piespiesti norobežoties un ieiet tajā klusumā un vienatnē. Taču gribēts vai negribēts, apzināts vai neapzināts, tuksnesis ir neatņemama garīgās dzīves sastāvdaļa. Tad, kad sāksim pamanīt, ka mūsu dzīvē dažādu iemeslu dēļ klusuma un vienatnes kļūst aizvien vairāk, tas ir nopietns signāls tam, ka visticamāk mēs atrodamies kādu nozīmīgu pārmaiņu priekšā. Jā, mēs zinām, ikdienā mūs sasniedz daudz, ļoti daudz vārdu. Izteiktu, uzrakstītu, izdziedātu un tā tālāk un tā joprojām. Taču absolūti lielais vairums no tiem mūs nebūt neuzrunā un nemaina. Tiem nav tik dziļas ietekmes uz mūsu dzīvi. Garīgās tradīcijas, tajā skaitā kristietība, vienmēr ir sacījušas, ka savukārt Dieva vārds, kas tādā vai citādā veidā mūs sasniedz, Dieva vārds vienmēr izraisa un vada mūs pretī pārmaiņām. Tātad, kad kaut kas mūs uzrunā un vienlaikus skar mūsu dvēseles dziļākos slāņus, respektīvi spēj mūs fundamentāli iekustināt uz tālāku attīstību un izaugsmi, tad visos tajos gadījumos runa ir par Dieva darbošanos mūsu dzīvē. Kad Dievs mūs uzrunā, tas agri vai vēlu rezultējas ar pārmaiņām mūsu rīcībā, kas izriet no pārmaiņām mūsu domāšanā. Viens bez otra nedarbojas, viens bez otra neko nenozīmē. Arī to mums demonstrē Lūkas evaņģēlija uzzīmētā ceļakarte. Un tieši to arī visiem citiem mēģināja pastāstīt Jānis Kristītājs. Acīm redzot pēc tam, kad pats bija nonācis pie šīs patiesības. Mēs lasām, viņš gāja pa visu Jardānas apvidu, sludinādams grēku nožēles kristību, grēku piedošanai. Nu jā, šādi formulēts šis apraksts daudziem var šķist dīvains, novecojis, neatbilstošs realitātei. Taču te ir jāatgādina, ka senās valodas un to jēdzieni ir pietiekami plaši un daudzpusīgi, un ka mūsu uzdevums tos tulkojot ir meklēt mūsu valodai un šodienas kontekstam atbilstošus vārdus. Turklāt katrā laikmetā, katrā paaudzē aizvien no jauna. Neiedziļinoties šobrīd katra atsevišķā vārda analīzē, es gribu tikai norādīt, ka Jāņa Kristītāja darbošanos var aprakstīt arī kā viņa aicinājumu līdz cilvēkiem iegremdēties, ļauties domāšanas un uztveres pārmaiņu procesam. Ļaujieties domāšanas pārmaiņām sevī. Ļaujieties, lai jūsos notiek iekšējās pārmaiņas. Un tā galvenā vēsts, ar ko nāca Jānis un vēlāk arī Jēzus, bija tā, ka Dieva tuvums un klātbūtne nav jāmeklē kādā tālā saziņa kādā nākotnē vai kādā citā realitātē, bet Dieva tuvums un klātbūtne ir atrodami
šeit, tagad, mūsu parastajā, vienkāršajā ikdienā. Dievs savā labvēlībā ir pieejams katram cilvēkam, jebkurā mirklī, ikvienā dzīves situācijā. Tā ir objektīva realitāte. Dievs jau ir šeit. Viņš ar savu klātbūtni caurstrāvo visu šo pasauli un cilvēka dzīvi. Lūk, ja mēs šādi sākam uztvert pasauli, ja mēs šādi sākam domāt un saredzēt savu dzīvi, lēnām un pamazām mainīsies arī mūsu attieksme pret sevi, pret līdzcilvēkiem un plašākām norisēm. Notiks, ja tā varētu sacīt, mūsu dzīves sinhronizācija ar Dieva nodomu pie mums, ar Dieva nodomu pie šīs pasaules. Līdz šim mēs grēkojām, jeb burtiski tulkojot jaunajā derībā piedāvāto jēdzienu, mēs ar savu dzīvi šāvām kaut kur galīgi garām mērķim. Mainoties mūsu izpratnei un domāšanai, mēs pamazām atraisīsimies, attālināsimies no šīs novirzes. Garīgā sinhronizācija un kalibrēšana, šis process, tā rezultātā mūsu dzīves vektors kļūs aizvien precīzāks. Lūk, šādi kļūst labāk saprotam arī senā pravietojuma vārdi, ka katrai ielējai jātop piepildītai, un katrs pakalns un paugurs, lai tiek nolīdzināts, līkumi, lai top taisni un grambas par līdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dievu pestīšanu. Jā, atsevišķā cilvēka un cilvēces kopējā dzīve pamazām kļūs aizvien līdzenāka, līdzsvarotāka. Līdz kādā brīdī mēs varēsim secināt, visa pasaule, katrs cilvēks no savas personiskās pieredzes zinās, ko nozīmē atpestīta, dziedināta, mīlestības piepildīta dzīve. Mēs tikai nedrīkstam aizmirst, ka evaņģēlija vēsts nav vienkārši tādas tālas nākotnes utopija. Evaņģēlijas ir vīzija. Un laba vīzija tā vienmēr arī izaicina, liek domāt, motivē, censties un darboties. Un vīzija vienmēr ir lielāka par katru konkrēto mirkli. Tādēļ tās īstenošana vienmēr ir process. Taču iekļaušanās šajā procesā, ļaušanās šim procesam, tad arī izaicina, liek domāt, motivē darboties un tādējādi augt ikvienam no mums. Cauri tuksnesim, cauri domāšanas un rīcības pārmaiņām, pretī līdzsvarotākai, nobriedušākai, mīlestības piepildītākai dzīvei. Tas nenotiek viegli, bet mērķis noteikti ir tā vērts. Amen.